Un aiziet šodien ar jums kopā Bugats Team Europe pret Team Rush. Aiziet! Turpināt skatīties šo kanālu. Nu, ko kaut kas jauns. Ok, pamainīsim komandas. Manā komandā Jaroslavs Haļaks vārtos. Un pretniekos Sergejs Bobrovskis. Nu, ko redzēsim? Kā man ies? Aiziet! Nu, Kopitārs pret Daciuku. Sākam čarā. Nu, ko? Team Europe. Tiksim. Aiz man to visu. Oh, what the fuck? Saku, oh, tā vai, pasta garām. Kā tā tā? Ko? Labi, čarā. Čarā iet virsū. Labi, uzšai, pamēt. Pa vārtiem, nu, Es dodu savāk trīpas sakarā. Jā, bet tomēr labi, spēlēm aizsardzībā. Tomēr ripa pie pretnieka. Kopitārs, nu ko, varbūt šoreiz tātārs. Tā bija tu, bet tomēr Bobrovskis atsargā. Nu taču. Nē, neļauj. No Krievijas spēlētājiem realizēt šo piespēli. Ripa ir pie Eiropas vārtiem. Nu ko? Nedaudz. Dažreiz taisa padaus tās piespēles reāli un atdod pretniekam Jemelins. Nu ko? Varbūt šoreiz. Roskas, ne. Šoreiz, ne. Sasodīts. Sanderbergs. Raiders. Aize. Brauskis. Malkins. Shot back down for an icing and Mangia will come into their zone again. Sergei Bobrovsky was not terribly well known when he first came into the NHL in Philadelphia. Nu ko? Things changed when he hit Columbus. Well, they know him now in Columbus and throughout the National Hockey League. Erhofs, sasodīts. Reāli kļūda iegārājas, nu, reāli izskaņo no zonas un beigās atgāja atpakaļ. Un par to nepamēr aizmugri, nu ko? O, tam iekšā. Wow! Pirms tu 2 minūtes nedabūšu par to. Nesnāc iemes tiekšā, sasūdies. Nu ko, štreic. Paneks. Nu, hraps, nu ko? Divi minūtes. Krievijai, nu ko. Nilsens. Un ripas līd pie vārtsargā. Halāks. Halāks vārtos, nu ko. Garmal. Ātri spēlētājs. Sasodīs. Trīdā. Čārā, nu. Ļauj čāra. Vienkārši raidi gripu vārtiem. Tik vienkārši tas nebūs. Skara. Čāra. Nu ko? Aiziet, Hansens. Nu, Sasodīts. Possession taken by Zidane O'Charles.
mājas sienu, neizdodas. Nu ko, ejam iekšā. Ai, labi spēlē Bobrovskis. Jāatgūst, jāatgūst ripā. Aha, Bobrovskis. Neļauj, tik vienkārši turās viņš kājās. What the fuck, trīs reizes dabūja iekšā steviņš, tāpat ar ripu. Nē. Niederreiters. Nu, taču. Nav, nu. Un izējiem no zonas ārā sasodīts. Aha, visi aizgājās topas. Un Bobrovskis nolādēts. Pirmais periods ir beidzies. Nu, nu. Labi spēlē. Krievijas vārdu sargs. Skatāmies statistiku. 9 pretieni pret vienu metienu. Nu, ko. Bet rezultāts līdzīgs. 0-0. Sasodīts. Kopitārs pret Daciuka aiziet. Orlovs. Sasodīts. Kas tu notiek? Kļūdās pretnieks. Bobrovskis. Pirmīgs arī skatās apic. No. Nu varbūt šoreiz. Nē. What the fuck, kas tas ir? Kas tu notika vispār? Nē, atgūst to ripu. Jā, noturam zonā. Nu jau, nav. Ir! Nav, kas notiek? Par ko neieskaidīja? Uzšaujam, kā ripu nonāca? Var... Pats paši iestumiņi. Es nesatā. Priškam neskaitīs. Skatīs atkārtojumu, neskatīsies tiesneses. Nu. Rāda, ka nav skaitīts, nu. Jā, neskaita 0-0. Otrais periods aiziet. Nilsens. Josi. Oh, fuck. Nu. Kur tas aizslīdāja? Rusijā. Sasildīs. Bobrovskis. Labi. Nu ko? Darai stals. Iemetienā. Josi, nu varbūt šoreiz. Nē, Bobrovskis. What the fuck? Diezgan bīstam. Piesildāju pie pašiem vārtiem un tad izdomāju. Šaut šķēlienu. O, nu ko, bīstam, es sāku spēlēt. Arī pretnieks grib gūt vārtus. Nu ko, Niederreiters, to ir tiks garām, tiek. Nu, what the fuck? Un pat... Sasodīts. Bobrovskis. Nepārspējams. Skatāmies atkārtojumu. Viņš kā izdodas izlausties, bet kas notiek? Nu nezinu, Bobrovskis. 100%. Jā, 15 atvairīti metieni, jo Bobrovskim nolādēts. Šūts. Tāds neliels uzmetiens vien bija. Atkal bīstami, haļāks, nu ko. Labi, spēlē arī haļāks un nelaiž ripu vārtos. Ar jums kopā Bugats turpināt skatīties šo kanālu komentējot. Un viens metiens arī krieviem uzvarēts. Iemetienā, nu jau dīgi, līdz ko ierinājies, nu ko. Sasodīts pārtvēl ripu. Un 2 minūtes, nē. Un kļūdās, un par šī. Apmainamies ar kļūdām. Trijās. Vienā sekundē.
Atdod pretnieks man ripu un es atdod pretniekam ripu. Nu ko vanaiks sasadīt štreit. Sākam. Ilsens. Čārā. Aiziet Zukarelā. Hossa. Kopitārs, nu ko? Sasūdīts Kopitārs, nu. Nu varbūt šoreiz. Tieši tā 1-0. Pirmie vārti ir gūti komandā Eiropa 5,1 sekundā tik uz līdz spodrā periodu beigām. Nu ko, bišu paslidināmies un metam iekšā un viss piotrīs periods ir galā. Tālāk 1-0, skatāmies. Nu ko, īpaši pretnieks, īpaši... Nu izskatās, ka viņš grib iemest, bet viņš nevar reāli izdarīt. Блять, мне позвонили, понимаешь? Мне позвонили на телефон, и я, блять, отвлекся. Ага, ясно, ясно. Бля. Что ж тебе звонило? Да, блять, друг позвонил и пиздец, посмотрел на телефон, проебал момент. Дай пизды, да. Пиздела, бля. Бля. Нахуй звонишь, нахуй звонишь. Да, хорошо. Почему звонишь, когда мне надо? Ну-ка. Ты сказал, что Максимум сапрот. Reāli viņš mani dzird. Reāli es runāju ar jums, bet viņš mani man tā liek dzird. Ko, Nilsens. Reāli pretniekam draugs zvanīja. Un jā, pie tā vainīgi. Tie vārti. O, sasodīts! Nu, varbūt šoreiz Nilsens. Oi! Kakā jau dača? Так, 2-0. Пиздец, блядь. Франц Нилсен.
А ты будешь YouTube тоже. Смотри YouTube. Мало очень. А, ну посмотрел. Это видео, это клип будешь после 1 час. Тогда посмотришь. Бугац. Пиши Бугац и все. Окей. And subscribe, please. А хочется NHL 18 или нет? Я не понимаю. NHL 18 хочется или нет? Бля. Хуй знает. А откуда ты? Россия. Хорошо. Ну хорошо, удачу тогда. Спасибо. И тебе. Да, супер. О, курва. Малкин, ова. What the fuck? Дай другом пизды, нахуй он звонишь, когда не надо. Вообще жопа, блядь. Точно получит пизды, блядь. Ну. Бровски. Снова торпином. Там Санко. О, сосудит. Turpinam 8 minūtes, tik šķiet spēles beigām. Nu, ko, grib iemest pretnieks. Baļāk! Suka! Davai. Zaciug. Ovečkin. Ova. О, what the fuck? 1-2-1, Дивиан! Овечкин! Как всегда. Давай. Četis minūtes, 27 sekundes atlikušas līdz spēles beigā. Nu ko jāsaņemās? Viški bija šāds labām un tādā ielaidām golas, nu ko. Hosā. Čārā, nu jādabīja atpakaļ, dabījām ripu. Esi sūdīt. Oho, panārīns. Hosa. Daluk. Jū, fuck, bļa. Anze Kopitar. Šis bija slabi, šis bija labi. Kieran, davai, vēl varam ievest vēl viens.
Смотри. Блять, что ты зону-то не закрыл, чушок, блядь. А, подожди, ну, ай. Блять, та же самая хуйня, блять, опять. Сука, сука. У тебя там опять добивает, блять, один. Давай, 40 минут, не бы, секунд. Айсинг. Ко пере, я сега не срит. Трешия периода. Хилсен. Давай. Нет, Бобровский... А, ну хорошо. После 1 час это видеоклип будет с Ютуба. Пиши Бугац и смотри. Все. Окей. Все. Сегодня хватит. Пока. Унаримского, Бугац, подписывайтесь на мой канал. А так.